atstāt vienkārši finanšu ministrijai pieņemt jautājumu, kas saka, dosiet vai nedosiet, un ir tur biznes vai nav tur biznes, tur tad točna biznes nebūs. Ja? Varbūt kaut kā nopietnāk, mazliet to organizēsim, bet galvenais kaut kādiem privātu uzņēmumiem, kuri ar to normas, kuri tur ir profesionāli, ja, tiem jāuzticās. Latvija ir zaudējusi iespēju iesaistīties pasaules lielākajā kino biznesā, jo Finanšu ministrija atteikusies atvēlēt līdzekļus ārvalstu kino projektu līdzfinansēšanai. Vēl nesen darbojās kārtība, kas paredzēja ārvalstu kino producentiem atmaksāt daļu izdevumu, ja filmēšana tiek organizēta Latvijā. Tādā veidā valsts gan iztērēja pāris miljonus, taču krietni vairāk atguva uz tā rēķina, ka filmēšanas grupa pie mums uzturējās vairākus mēnešus, tērēja te naudu un nodarbināja vietējos cilvēkus, kuriem maksāja algu. Tagad taupības nolūkos šī kārtība izbeigta. Kā rezultātā globālais straumēšanas servis Netflix ir atteicies no plāniem savu jauno seriālu filmēt Latvijā, tā vietā priekšroku dodot Igaunijai. Līdzīgu izvēli savai topošajai filmai izdarījis arī Džordžs Klūnijs. Lielais jautājums – vai valstī vajadzētu dot naudu Netflix un Džordžam Klūnijam? Pirmkārt, es domāju, jāatbild uz jautājumu, tieši filmēšana, teiksim, kaut kādu tur slaveni nopietnu, cerams, seriālu, filmu un tā tālāk. Tas ir prestīža jautājums valstī vai pilsētai vai tai vietai, vai tas ir tomēr naudas jautājums, ja? Jautājumu par to, cik tas ir prestīži un cik tas ir svarīgi priekš valsts, ja, es domāju, atstāsim, kultūras ministrijai, ja, vai tiem, kuri to maks, par to maks spriest vairāk. Godīgi sakot, ja, ja kāds zina kaut kādu piemēru, kurā vietā valsts mums kaut ko nopelnīja, tad lai pasaka, es tādu vietu, godīgi sakot, neatceros. Ja tas nav patieši kaut kāds, tur teiksim, obligāts maksājums vai obligāta lietu apmaksājums. Ja ir ekonomiska jēga tādām pasākumam, ja, tad es, protams, būtu par to, ka privāti uzņēmumi, kuri ar to nodarbojas dienu dienā, turismu agentūras, kaut kāds vēl tur, kas saka, kompānijas, kuriem ir skaidrs, ka to ekonomisko efektivitāti skaitīt, ja, lai kas saka, viņi ar to nodarbotos, ja, un tad, teiksim, priekš viņam varētu būt kaut kāds izdalīts kaut kāds fonds, kurš, principā, izdala uz konkursu pamatiem kaut ko arī finansē, ja? Vai filmēšanu, tur daudz koncertu rīkošanu, sporta pasākumu rīkošanu un tā tālāk. Ja? Un vienkārši, kas saka, lai būtu pilnīga skaidrība cilvēkiem, ja? Mēs kavās uz to pelnām vai mēs tur zaudējam. Ja? Ja mēs pelnām, tad tas jebkurā gadījumā ir labi, ja mēs tur zaudējām, tad salīdzinot ar to, efektu, kas saka, pozitīvu, kuru prestīžu jautājumus viņš mums dod, vai mēs to varam atļauties vai ne, un tas arī ir viss. Es nedomu, ka šeit kaut kas sarežģīts. Atstāt vienkārši finanšu ministrijai pieņemt jautājumu, kas saka, dosiet vai nedosiet, un ir tur biznes vai nav tur biznes, tur tad točna biznes nebūs. Ja? Varbūt kaut kā nopietnāk, mazliet to organizēsim, bet galvenais kaut kādiem privātu uzņēmumiem, kuri ar to normas, kuri tur ir profesionāli, ja, tiem jāuzticās. Ja? Un tad jau skonkas pamatiem to arī jādara. Tas arī viss. Iesaisties, izsaki viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.